iespēja pacīnīties gan vieniem, gan otriem. Kaļķis spēlē tālāk. Andersons dabū arī pārā no zonas. Lapinskis divatā, kur uz priekšu dodās Latvijas izlases spēlētāji. Pieslēdzās arī aizpārdu! Tas pār savarbību! Tā šā viens! Lauks spēties, bet tāds spēks spēj ielikt Kaļķis un arī pirmātos. 2-2 rezultāts uz tablo ir izlīdzināts. Jā, bet cerams parādīs mums garāku atkārtojumu, kur ritmi vēl bija mums mūsu izlasējais vārtiem. Ļoti ātri, precīzi ar mazām piespēlītēm. Kaļķis no sākuma, tur tālāk Andersons pasita arī pārā Lapinskim. Un ātri pārēji, kur arī pats Kaļķis no aizvārtas pieslēdzās ļoti ātri līdzi. Un kas par metienu beigās no zilās līnijas. Nu skaisti, Lapinskis pietur ripi, redz, ka tur ir aizsargs, kuram var atdot. Un redzam, cik tālu jau ieslīgdējas zonā ir Kaļķis un cik precīzi, kas par emocijām Latvijas izlases aizsargam.